Tā milzu baltmietene. Ēdam sēni. Я пытался большие сушить, они скручиваются, только самые маленькие. В интернете еще один Вижевский ее заснял в этом году. Вот. Да, правильно. Грит года можно назвать. Да, вот та и та пати, кое вы срадили от ее, я? Био, ее порвелита. Я. Es pierakstīšu vēlreiz, kā atrašanās vieta. Vispār daudz sēņojat? Daudz sēņojam. Sēņas šogad ir ļoti daudz un brīnišķīgi ir. Un kā ir ar šo izstādi? Vai pēc tam jūsu groziņā būs vairāk? Noteikti nē. Es baidos no svešām sēnēm. Baidoties. Palikšu pie savām. Jā. Bet jā. No šodien jums ir viena sēna līdzi, kas tomēr... Nu, bet viņi tik labi izskatās, viņi tik labi izskatās, ka, nu, nezinu, un mūsu mežā ir ļoti daudz tādu. Viņa svāra vārī, bet šitādā viņa ir iebīgi garša. Es gan aizmirsu, kā viņa sauc, bet viņa nav ieteicams ēst. Jā, jo te jau bezgaiss un tas jau sēne jau vajag to meža mitrumu. Mums jau te ir pilns ar cilvēkiem. Līdz ar to katru dienu jāmainī. Bet nu ir dienas, kad paliek, jo nav tā suga. Mēs nevaram nomainīt, kamēr viņa pilnīgi vēl ir izturīga. Nu, tā kā darbiņš ir visai nedēļai. Visiem muzeja darbiniekiem. Mums ir brigādes, kas brauc slapjos mežos, sausos mežos. Nu, kā saka, cik benzīns atļaut, cik mēs tālu varam atļauties vispār aizbraukt tajā dienā. Un vēl paspēt izkārtot sēnes vakarā. Tā kā, nu, mums tā nedēļa tā diezgan sēņu zīmē. Un cik ir tālākais, kur jūs aizbraucat no Rīgas? Nu, šogad ir līdz Tukuma mežiem tikuši, bet mēs esam braukuši ar līdz Skrundai, Līgatnē, bet tagad, nu, diemžēl, līdzekļi nav, tā kā braucam pa Baldons, pa Kalnciem mežiem. Nu, tur, kur visi sēņotāji, tur mēs arī tikai lasam daudz ko, ko neēdam sēns, ko citu varbūt nelasa, vai ne? Mēs speciāli skatāmies, kur mēs varētu atrast tās īpatnējās sēnes. Pilnīgi viss nekad nav, tas jau ir gadi, kad ir tāds sēns, un citā gadā ar uguni viņi nesameklēs tieši konkrēto sugu. Bet nu šogad ir pateicīgs gads, jo mitrums ir pietiekošs un tiešām sēņu bagātība ir liela. Un arī daudzveidība ir tiešām liela. Un īpaši bērzlapes un arī bekas ir ļoti daudz, kā zināms. Baraviks visi tagad lasa. Lai gan nu jau baravika laiks arī jau beidzās, mums jau tāds ļoti liels baraviks ir. Tur ir tāds ļoti pretrunīgs tās domas, jo teiksim, ja vairāk uz dienvidiem, jo sēnes it kā paliek indīgāks. Mums patreiz viņi atrodas pie ēdamām sēnēm, nu, ja kārtīgi viņi nomērcē un novāra, tad it kā nu, nevajadzētu būt nekādām sekām. Bet nu, sēnes jau arī tās, kas tās, to piesārņojumu piesaista. Tas, ko vecumā viņi sēd, to mēs vairs it kā vairs nedrīkstam ēst. Jo ne jau viņi ir pati indīgi, bet viņi piesaista tas, kas ir gaisā, kas ir tajā augsnē. Mūsu laikmets ir tāds, kad jāizvērtē dažādi arī cūcenes. Bet cūcenes jūs ēdat, jā? Ja? Mēs ēdam cūcenes. Es pierakstu tās, kas ir ēdamas, bet kuras es vēl nepazīstu. Un nākošreiz es laikam ņemšu uz mežu līdz grāmatu. Tad jūsu groziņā droši vien būs dažādi veidi ēdamās sēnes. Es domāju, ka jā, es pazīstu diezgan daudzas, bet izrādās, ka daudzas arī nē. Un kad es nogriežu pēdējo sēni, es gaidu, kad būs pirmā atkal. Jo es esmu ļoti kaislīgs sēņotājs. Mietene bija laiks, kad viņa varēja lasīt, bet tagad viņa ir ar visiem sārņiem pilna.
Un arī cūcene pamazām kļūst neēdama. Tad jūs ieteikt visiem labāk negriezt? Labāk nē, jo viņi kaitē veselībai. Jā, varbūt. Jūdā. Au.